Re, viss ēters ir te! Nevienos Jāņos bez skrotardienām nekāda nevar. Un, ja ir kāda nacionālā tradīcija, tad noteikti filma Limuzīnas Jāņakts krāsā vai arī Blaumaņas skrotardienas filmačos ir absolūta kanona klasika, ja, šajā brīdī. Jā, un būtībā tas latviešiem nav tikai teātris, bet arī pati gatavošanās Jāņiem. Un šogad gan profesionālo, gan amatieru teātru repertuāros skrotardienas sastopamas itin bieži. Jā, un rīt svinot 120 gadu jubileju kopš Lugas pirmizrādes, Latvijas teātru saime aicina līgotājus uz grandiozu lielusvedumu skrotardienas silmačos vēsturiskajā silmaču mājās Druvienā. Jā, mums šorīt pievienojas Zieviņa Rūģis un Kārlēns, jā, jeb Liena Sebri, Māris Skrodis un Uldis Siliņš, arī dzene Valdis Zilvēris un Kristaps Krievkalns debatās visiem. Labrīt! Nu, mums noteikti ir, es pat nezinu, tas klāpienas mirklis ir īpašs, bet jāpasaka jau, ka varēs arī televīzijā vērot, ja, šo lielo skrotardienu uzvedumu, tā kā tas ir visiem tiem, kas tagad jau jūt, kā gribētos tur būt klāt. Varēs redzēt arī tiešraidē, bet būt tur uz vietas jums pašiem spēlēt Druvienā, tajā saknēs ir kaut kas tāds. Ah, iedomājieties Jāņu vakarā, vizied. Un viss notiek pa īstam, visi mīlas skatos pa īstam, bēdājās pa īstam, cieš pa īstam, dzied pa īstam, dejo. Un nāk arī dzīvnieciņi klāt un viss tā klātesamība, ka mēs varam kopā būt. Un, manuprāt, tas ir tik grandiozi, ka mēs varam atkal satikties, varam atkal būt kopā un domāt par to latviskumu kodu, kas mums katros ir iekšā. Un, ziniet, mums jau tie dziesmu sākumi, viss šī lieta vienkārši ir iejausta kaut kur mūsu iekšējajā tajā lielvārds josā personīgajā. Un mums vienkārši, manuprāt, ir jātiekās, ir jābūt kopā, ir jādzied kopā, ir jāsvin Jāņu kopā. Un man šeit visiem vajadzētu ne tikai domāt par to nākamo dienu, ko skatīties televīzijā, bet atbraukt pie mums ciemos. Nu, kāpēc šitādi uzrunas nevar nebraukt? Jā, braukt. Kā var nebraukt? Brauks. Un Kārlēns, Ieviņa, Rūdis, tie ir tādi tēli, ļoti labi zinām šajā Rudolfa Blaumaņa lugā, bet šos tēlus jums iedala kāds no augšas vai tie tā paši jums pielīp un kā tad ir īsti? Tā loma sadēla skrotardienā, tas ir noteikti tāds īpašs brīdis vai tur lozē vai kā. Nu, es domāju, ka ir gan, jo mēs kā cilvēki mēs izskatāmies tā, kā mēs izskatāmies un kāds mums ir ierauga un kāds mums ir radījis un tad ir kāds, nu tā ir Ieviņa, tā tiešām ir Ieviņa. Tas ir Rūdis! Bet cik to var spēlēt? Viņš var Rūdis! Ne jau Pindak! Kurta! Ne jau Ābram! Un Kārlēns! Kārlēns ir arī brīnišķīgi, jo es domāju, ka daudz ir pamanījuši, ka citkārt ir tā, ka aktieri spēlē vairākas lomas šajās izrādēs gadiem ejot. Un mēs teikt esam tajā apakšējā posmiņā, un mums ir daudz iespējas, kur kāpt. Daudz! Kas tik mēs vēl nevarētu būt? Bet kas jūs gribētu būt no citiem tēliem? Oi, tas provokatīvs jautājums. Jā. Es gribētu būt Pindaks. Es domāju, ka es iešu visu tā palēnām uz augškāpt, un varētu nākamā pakāpūt ko Elīna, piemēram. Pēc tam jūs man redzēsiet Zārā. Tad es attīstīšu visu savu spējas, nokļūšu līdz Antonijai. Pēc tam mēs tiksimies kā Pindaks un Pindacīši. Jā. Un beigās es būšu Tomuļmāte. Kā jums pašiem šķiet, nu kas ir tas skrotardienu āķis? Jo, man liekas, ir cilvēki, kas varētu droši apgalvot, ka 100 reizes ir redzēts un tik un tā jāskatās. Es nezinu. Tas man liekas, ir kaut kāds tas, arī tas kodiņš, tā everģēlība, kas ir mūsos pašos iekšā, ko mēs redzam šajā izrādē dažādos līmeņos. Gan bērnos, gan kas, arī bērni spēlē. Nu, tomēr arī tādas arī mīlestības jūtas un mīļumu. Greissirdību. Alkas pēc kādiem nedarbiem. Un tāpat arī pieaugušiem ir tur ņemšanās savā starpā. Un man liekas, ka tas ir tas, man liekas, kas pievēl. Šajā lugā. Un tu, protams, arī galvenā līnija tur smeldzē, un mums tas patīk. Un kad tur neiet, un beigās viss ir labi, un tad visiem ir dramatiskais kods un happy ends. Jā, es domāju, ka tur ir arī tās dziesmas, ko ļoti, ļoti daudz zina. Un viņiem patīk arī atcerēties to katru vārdiņu vai to kaut kādu fragmentu citātu, kas katram ir mīšs savējais, un tu dzirdi viņu, re, bija manējais, un mana dziesma. Bet arī tas, ka, manuprāt, ka skatītāji jūt, ka aktieri ļoti labi pavada laiku šajā izrādē. Un izbaudu. Rūdi, Māri, kas tas ir par...
krūka, tas trauks, aksesuārs. Tā ir Elzas Radziņas krūka, ko mēs esam šogad dabojuši izrādes vajadzībām. Wow. Un tur tāds interesants stāsts, ka kādai privātai personai, kā man lika pateikt, šī krūze tika aizdota speciāli priekš šī... Es nedaudz papildināšu. Jā. Viņš stās ļoti precīzi, bet man vēl nedaudz papildināts. Protams. Šī bija Elzas Radziņas krūze, ar ko viņa uzstājās sākumā, ka viņa sāka savus gaitas skrotardienās Silmačos. Viņa ļoti sena un viņā iekšā ļoti daudz talanta. Un pēc tam, kad viņa beidza savus skrotardienas gaitas, viņa nodeva kādai privātpersonai, kura šogad labprāt piešķir mums, lai mēs viņu varētu izmantot izrādē. Un pēc tam mēs dosim ziņu, kur tālāk ceļo krūze un kur, viņas, kur, no, kur saglabāsies viņas nākotni. Teiksim tā, ļoti jocīgs teikums. Jā, ļoti labi. Ļoti labi izdevās. Ļoti labi izdevās. Mēs Neko, tad tāds saspēlēts no dažādiem teātriem šis īpašais variants. Es pieļauju, ka viss ir pietiekami jau gludi, lai gan es pieļauju tā, nu, arī tas prasa tomēr no dažādiem kolektīviem, no dažādām trupām atrast to sazobīti, ne? Tas ir tik interesanti satikties ar jauniem kolēģiem. Es ar Māni nekad nebija pirms tam strādājusi, un tik interesanti satikt tik jauks Vai. Cilvēkus. Nelaidīs vaļā vairs, ne? Nelaidīs vaļā. Es ļoti priecājos par to, ka mēs varējām satikt tik brīnišķīgus kolēģus, jo, nu, Ulde zina, kā vecu bulku mēs kursbiedri esam un spēlējam skrotardienas arī teātri un daudz cits izrādes kopā. Bet man ļoti patīk, ka satiek jauns kolēģis. Jā, tiešām. Un arī gan kolēģi, gan tā vieta, protams, uzbur tās īstās sajūtas un to īsto kopības sajūtu. Un tas tomēr nav tā kā, nu, te mēs esam arī te uz mazākas skatuvītas un arī teātri bišķi mazāka skatuvīta, bet tur tā daba, kā jau Liena teica, tas ir tā cita sajūta. Jā. Nu, te drusku dabas pieskāriens. Jā. Un šodien saulaini diena cik skaista. Kupliniet lūdzu to noskaņu, jūs sagatavo to. Bez problēmām. Aiziet. Vai tā ir taisnā lieta, vai jācieš man ir tā, kad tēvam roka cieta, pat Jāņa vakarā? Kad tēvam roka cieta, pat Jāņa vakarā? Man meita kroni pina, un teicās liela būt, kā liela nav to zina, jo mugura to jūt. Kā liela nav to zina, jo mugura to jūt. Tie lielie prot mūs klaudīt. Tie lielie prot mūs rāt, bet ne jau prieku baudīt un kausu lūpām skart. Bet ne jau prieku baudīt un kausu lūpām skart. Lai rīkojam, lai svinam šai zārgu vakarā, pēc Jāņiem skaidri zina mūs sukas šākātā. Pēc Jāņiem skaidri zina mūs sukas šākātā. Sālēm un ar alu mēs paši svinēsim, tad raugāšanai galu mēs svētīsim pa trim. Tad raugāšanai galu mēs svētīsim pa trim. Es zinu pīķa dūzi, ko lieliem spēlēsim, šo zaļo alus krūzi mēs tukšosim pa trim. Šo zaļo alus krūzi mēs tukšosim pa trim. Tie lielie prot mūs glaudīt, tie lielie prot mūs rāt, bet neļauj prieku baudīt un kausu lūpām skart. Bet neļauj prieku baudīt un kausu lūpām skart. Lai rīkojam, lai svinam Jāņu vakarā, bet Jāņiem skaidri zinām mūs sukas tā kā tā. Bet Jāņiem skaidri zinām mūs sukas tā kā tā. Paldies! Lai jums arī skaisti Līgo un izdotās Mēs sagrāt. Esam gatavi ar jūs pati. Par sirnes, kur lai es visu to sieru grūžu, ja tāds mantu savu zaļu sardos. Jā, droši. Paldies. Paldies, ka atnācāt. Liels paldies. Tagad visi grib Līgot druvienā. Varbūt arī Valdim Kristapam jāprūdzi. Spēlēt. Kur tad? Droši Valdi. Citādi aizmirsām. Mēs jau sākam. Svinēt. Paldies. Ļoti labi. Paldies jums un lai brīnišķīgi izrāda, lai brīnišķīgi svētki. Priecīgs Jāņas. Jums arī. Paldies. Paldies. Līgo visiem. Līgo!